Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Matejs 8. Nodaļā. Jēzus iekāpa laivā, un viņa mācekļi tam sekoja. Un redzi, jūrā izcēlās liela vētra, tā ka viļņi vēlās pāri laivai. Bet Jēzus gulēja. Tie piegājuši viņu modināja, saukdami, kungs, glāb mūs, mēs ejam bojā. Jēzus tiem sacīja, kādēļ esat tik bailīgi, jūs masticīgie. Tad piecēlies, viņš apsauca vējus un jūru, un iestājās liels klusums. Bet cilvēki izbrīnā jautāja, kas viņš ir? Ka vēji un jūra viņam paklaus. Tie ir svēto rakstu vārdi. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Mēs izlūdzamies Tavu klātbūtni, Tava gara vadību, ka mēs katru šajā brīdī varam sadzirdēt un satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kā jau jūs to noteikti zināt, lielāko daļu no savas publiskās kalpošanas Jēzus darbojās Galilejā. Un tāpēc nav brīnums, ka vairākas zīmīgas evaņģēlija epizodes ir saistītas ar Galilejas dzīves un dzīvības centrālo avotu, to lielo saldūdens ezeru rietumu pusē, ap kuru dzīvoja tad lielākā daļa cilvēku, izkaisīti lielākos un mazākos zvejnieku ciemos. Un kā jau tas šādos gadījumos mēdz būt, šis Galilejas ezers daudziem no viņiem bija vienlaikus svētības un vienlaikus arī briesmu avots. No tā var smelt dzīvinošo ūdeni, no tā var zvejot zivis, bet tajā var piedzīvot arī vētras un nāves draudus. Man liekas, ja mēs tā aizdomājamies, tad šis Galilejas ezers ir tāds brīnišķīgs pašas cilvēka dzīves simbols, jo arī dzīvē nemitīgi mijas gaišais ar tumšo, saprotamais ar nesaprotamo, un viens bez otra nemaz laikam nav iedomājams. Arī šis stāsts sākas pavisam tā mierīgi. Mācekļi seko Jēzum, viņi iekāp laivā, lai dotos pāri uz citu krasta punktu. Viss ir tā prognozējami un saprotami, tik ļoti prognozējami un mierīgi, ka mēs lasam Jēzus izmanto izdevību mazliet pagulēt. Viņam bija, kā jūs zināt, ļoti intensīvs, kalpošanas periods, ļoti daudz cilvēku gribēja viņu satikt, no šī ir tāda iespēja mazliet atpūsties, mazliet norimt. Taču, kā mēs varam labi saprast, negaidīt, saceļas vētra. Un Mateja evaņģēlijas uzsver, ka tā ir bijusi liela vētra, arī acimredzot pēc vietējo zvejnieku un iedzīvotāju standartiem. Te gan jāpiemina, ka ņemot vērā silto klimatu un līdz ar to ūdens un gaisa temperatūras atšķirības, šādas pēkšņas spēcīgas brāzmas Galilejas ezeram esot bijušas ļoti raksturīgas. Bet, lai kā tas arī nebūtu, īsti šie cilvēki tam nav gatavi. Te notiek kaut kas satraucošs, kaut kas biedējošs. Un it kā visi jau zina, ka vētra nekad nav mūžīga. Tas ir brīdis, kuru mēs bieži vien nespējam ietekmēt, kurš kaut kādā nozīmē ir vienkārši jāpārlaiž. Bet tas sarežģītais ir tas, ka tad, kad dzīvē sāk plosīties ārējas vētras un notikumi, kurus mēs neesam gaidījuši,
Tas izraisa, kā likums, arī milzīgu iekšēju mūsu dvēseles viļņošanos. Un bieži vien tieši šie iekšējie pārdzīvojumi, ejot cauri dzīves grūtajām situācijām, tieši tie mūsu iekšējie pārdzīvojumi un vētras dažkārt izrādās liktenīgi. Matejs liek saprast, ka mācekļi bija nepajokam nobijušies. Notikuma attīstās strauji, un, starp citu, mūsu katra priekšstats par šo situāciju, kas tad tur īstenībā notika, ir atkarīgs savukārt no mūsu baiļu līmeņa. Nu, piemēram, ko nozīmē vārdi, ka viļņi vēlās jau pāri laivas malai. Kā mēs katrs to stādamies priekšā, tas droši vien būs atkarīgs no mūsu pasaules izjūtas. Bet mūs ļoti var pārsteigt šis apgalvojums, ka Jēzus vēl arvien gulēja. Teologiem bieži vien mēdz patikt šo rakstu vietu skaidrot, kā tās situācijas, kad liekas, ka Dievs mūsu dzīvē guļ, ka viņš neredz to, kas ar mums notiek, kaut kādā ziņā negrib mums palīdzēt, un tad mēs viņu modinam, mēs saucam uz viņu ar saviem lūgumiem, savām lūkšanām. Bet es vēršu uzmanību, ka acīm redzot jau, laiva nebija vēl gluži pilna ar ūdeni. Bet Jēzus guļ, un mācekļi saprot vēl mazliet, un mēs sāksim grimt. Un tieši tanī brīdī, kad viņi paši ir galēji satraukti, viņi nespēja vairs izturēt šo Jēzus tik nedabisko mieru, un viņi nolēmja pamodināt viņu un prasīt palīdzību. Dari kaut ko. Ko īsti viņi sagaida šajā brīdī no Jēzus? Te atkal vairāk vieta ir mūsu fantāzijām nekā zināšanām par to, kas reāli notika. Jo mēs, kas esam lasījuši šo notikumu līdz galam, mēs tā kā jau gaidam to brīnumu. Viņš piecelsies un visu nomierinās. Bet evaņģēlijs saka, ka cilvēki kāreiz pēc tam sāka ļoti brīnīties par notikušo. Jautādam, kas tad tas tāds, ka viņam pat vēja un jūra paklausa. Viņi citiem vārdiem sakot negaidīja no Jēzus kaut ko tādu. Acīm redzot, viņi modina Jēzu tāpēc, ka nespēja izturēt šo spriedzi, šīs bailes, un viņi gribētu, ka Jēzus dod viņiem tagad kādus norādījumus, ko tagad darīt. Vai varbūt godīgi sakot vienkārši, ka viņš varētu palīdzēt kaut kā ar to laivu tikt galā. Un tā nu Jēzus pieceļas un atrod sevi veselu divu vētru vidū. Viena redzama, otra mazāk redzama. Apkārt laivai plosās vējš un viļņi, bet laivā plosās panika. Un izmisums. Jo satraukums cilvēku vidū ir lipīgs. Cilvēki ir fantastiski spējīgi viens otru sašūpot, viens otra bailes pastiprināt. Tā, ka beigu beigās visiem pazūd vispār spēja saprātīgi domāt un rīkoties. Bailes nav labs padomdevējs un ceļa radītājs. Un tad Matejs mums dod svarīgas norādes. Viņš īpaši uzsver, ka pirmais, ko Jēzus darīja, atšķirībā no citiem evaņģēliem, kur secība mazliet cita, pirmais, ko Jēzus darīja, viņš vispirms apsauca šo vētru, kas sacēlusies mācekļos pašos. Un tikai pēc tam viņš vēršas pie tiem vējiem un jūras ārpusē. Jo vēlreiz sacīšu, bīstamāka par pašu vētru ir mācekļos izcēlusies panika. Kādēļ jūs esat tik bailīgi, jūs masticīgie, Jēzus viņiem jautā. Un, protams, šādu jautājumu izdzirdēt liekas nav pārāk patīkami, vai ne? Vārds masticīgie mums liekas tāds ļoti nicinošs, bet mums ir jāsaprot, ka Jēzus mutē tas skanēja iespējams mazliet savādāk,
Jo tiešā tulkojumā šis vārds nozīmē tāds, kas tic reti, tāds, kas tic reizēm. Tātad stāsts nav par pārmetumu, ka mācekļiem vispār nebūtu ticības vai ka viņa ticībai pietrūktu kaut kādas kvalitātes. Ja tu ļoti ticētu, tad tavā dzīvē šādas lietas nenotiktu. Nē, nē. Bet runa ir par to, ka viņi uzticas Dievam vienos jautājumos un dzīves notikumos, bet citos neuzticas, gandrīz nemaz. Mēs varam pārbaudīt savu sirdi. Ja mēs uzdotu lielus jautājumus par cilvēka dzīves likteni mūžības priekšā, es domāju, mēs visi paustu ticību, ka tas ir Dieva rokās, ka īstenībā cilvēka dzīve ir bezgalīgi vērtīga, ka šī pasaule savā ziņā ir tikai iesākums. Bet tad, kad mēs sastopamies ar kaut ko konkrētu mūsu dzīvē, tad šī lielā ticība izrādās nenosedz šo konkrēto notikumu un konkrēto situāciju. Mēs ticam, bet šajā brīdī par savu ticību esam, nu varētu sacīt, aizmirsuši vai kaut kā neesam kontaktā ar to. Līdzīgi tas notiek šeit ar mācekļiem. Viņi ir ticīgi ļaudis, viņiem nav šaubu par Dieva esamību, bet šajā svarīgajā brīdī viņi neredz vairs neko citu, kā tikai šos viļņus, kas tulīt mūsu laiva nogremdēs. Viņi redz sevi, viņi redz savas ļoti ierobežotās iespējas tagad situāciju labot, un līdz ar to tas plašākais konteksts un Dieva darbs pie viņiem un caur viņiem, par ko Jēzus tik bieži bija mācījis un runājis, kaut kā vairs nav aktuāls. Un Jēzus sāk ar to. Viņš norāda saviem mācekļiem, kas patiesībā notiek. Un viņš jautā, kāpēc? Tu šajā brīdī esi aizmirsis pašu svarīgāko. Tu esi aizmirsis, kas tu patiesībā esi un kas ir cilvēka dzīve. Un tikai tad, kad viņš ir šo atgādinājis, tad mēs lasam, ka Jēzus apsauca vējus un jūru. Un atkal man gribas sacīt, kā mēs saprotam šos vārdus, kā mēs iedomājamies, kā tad tas izskatījās, kad Jēzus apsauca vēju un jūru. Un tas ir ļoti interesanti, ka teksts mums nedod nekādu nojausmu par konkrētiem vārdiem. Iespējams, lai mēs neiedomātos, ka te ir runa par kādu maģisku atslēgu, kā valdīt pār stihijām. Bet tas jēdziens, kas tekstā ir lietots, ir ļoti interesants īstenībā. Tas nozīmē sabārt, tas nozīmē norāt, nokaunināt vai, izsakoties žargonā, nolikt pie vietas. Tas ir, ko Jēzus izdarīja. Viņš nolika pie vietas to vēju un jūru. Un savā ziņā viņš līdz ar to izdara tieši to, ko mācekļi no viņa sagaidīja, vai ne? Jo viņi taču modināja skolotāju, lai tas viņus glābi. Un ko Jēzus dara, viņš sabar. Viņš sabar viņus un viņš sabar arī pašu jūru. Tas noteikti bija ļoti neparasts skats un uz brīdi, Es esmu pārliecināts, ka visi aizmirs par jebko citu šajā pasaulē, skatīdamies, ko viņš tagad dara. Bet redziet, Jēzus šai viņa konfrontācijai ar jūru un vējiem, kaut arī tā nav ikdienišķa praksa, tai ir ļoti dziļa loģika. Jo ar to tiek iemiesota vienīgi cilvēkam raksturīgā spēja, tikt pāri savām bailēm. Arī tad, ja tu saskaries ar šķietami absolūtu pārspēku. Cilvēks tanī brīdī var izsliet plecus un atcerēties, kas es esmu. Jo tad, kad bailes valda pār mums, mēs saprotams, neko nevaram izdarīt. Mēs kļūstam aizvien bezpalīdzīgāki un beigu beigās ar mums notiek kaut kas, kas nav no mums atkarīgs. Bet cilvēku uzdevums
ir pavisam cits. Nevis ļaut visiem notikumiem, visam biedējošam valdīt pār mani un manām emocijām, bet ticībā valdīt pār to, kas man apkārt notiek. Jāstāties pretī, nolikt pie vietas tos lielos pretspēkus, ar kuriem mēs saskaramies. Un man liekas, šeit ir vistiešākā paralēle ar šo dienu, kurā mēs esam satikušies, Lāčplēša dienu. Neiedziļinoties detaļās, tas, ar ko toreiz mūsu valsts cēlāja cilvēki, kuriem bija lemts dzīvot tieši tajā laikā, tieši tajā situācijā, tas, ar ko viņi saskārās. No cilvēciskā viedokļa bija kaut kas milzīgs, varens, un iznīcinoši. Tā vien gribas padoties un atkāpties. Kas var stāvēt pretī tādiem spēkiem? Un tomēr kaut kas cilvēkā ir tāds, kas liek viņam palikt cilvēkam. Kas liek viņam atcerēties, kas es esmu. Un līdz ar to bieži vien piedzīvot, ka situācija attīstās negaidītā veidā. Redziet, arī Jēzus šī saruna vai konfrontācija ar jūru acīm redzot atstāja milzīgu iespaidu uz mācekļiem. Vēlreiz, ja vien būtu iespēja, mums vajadzētu apstāties un mēģināt tā iedomāties, kā tur vētras vidū stāv cilvēks, kurš runā pretī vētrai, kurš barās, kas liek viņai norimt. Bet tas, kas tur notiek, arī šajā vētras vidū Jēzus nepazaudē šo centrētību vai fokusu uz mūsu dzīves garīgo aspektu. Un tikai tā izdodas saglabāt vai atgūt daudz maz skaidru galvu un līdz ar to sākt redzēt iespējas un pieņemt pareizos lēmumus. Tā tas ir ar visu sarežģīto, kas dzīvē notiek. Tik līdz mūsu dzīves vētras tiek ieraudzītas kā garīguma vai garīgā līmeņa piepildīta pieredze, tad es saprotu, ka ir ne tikai tie ārējie spēki, bet caur to un aiz tā visa man ir pieejams arī Dieva spēks. Tas maina manu izjūtu par to, kas notiek. Tas maina manas pieredzes raksturu. Jā, man vēl ar vien cilvēcīgi ir baili, bet līdzās tam man arī ir kāda dziļa iekšēja drošība. Man ienāk miers un pārliecība, es zinu, kas man ir jādara. Un tieši tad, kad cilvēks dzīvo ar šādu attieksmi, tad, kā jau pieminēju, ļoti bieži, tas noved pie pārsteidzoša rezultāta arī ārpus mums. Tas grieķu vārds, kas te tiek lietots galenē, nozīmē netik daudz, ka iestājās klusums, ka nebūtu skaņa. Lai gan droši vien iestājās klusums tajā laivā, kur mācekļi līdz tam bija klieguši viens uz otru un mēģinājuši kaut kā saprast, ko lai tagad dara. Nē, nedari to, pagaidi. Tur iestājās klusums. Bet tas vārds raksturo arī mieru un rāmumu. Šis vārds tiek lietots ļoti reti, tikai trijās vietās visā jaunajā derībā, un tā nozīme ir pietiekami plaša. No tā tad patiesa norimšana. Un atkal, kur tieši šis rāmums un kā tieši viņš iestājās, cik ātri? Vai jūrā, vai sirdīs, vai varbūt abos pēc kārtas? Taču katrā ziņā secība nav tāda, ka vispirms nomierinājās jūra, pilnīgi viss atrisinājās, un tad iestājās arī miers mācekļos. Drīzāk mēs varam saprast, ka notika otrādi. Ieraugot šo Jēzus mieru, nosvērtību un paļāvību uz Dievu. Mācekļi pēkšņi sāk savādāk uztvert notiekošo bez panikas. Jā, vētra ir. Jā, mēs ejam cauri milzīgai krīzei, jā, visticamāk tā mūs apdraud, es varu saķert galvu
nodoties destruktīvām emocijām, vaimanāt, bet tas neko neatrisina. Tas tikai vēl vairāk visu sarežģī. Bet es varu arī nostāties pretī tam, kas notiek, un saprast, ka cilvēks tiešām ir būtne, kas pārsniedz taustāmās pasaules nosacījumus. Un tad, kad es to izdaru, dīvainā kārtā, pēc mirkļa izrādās, ka vētra tiešām nav bezgalīga, tā vienā brīdī ir galā, tikpat ātri, cik sākusies, tā norimst, un mans skats ir jau pavisam cits. Tā bija ļoti svarīga mācības stunda visiem, kas kopā ar Jēzu bija devušies laivā. Ticība Dievam nav tikai teorija, tie nav tikai skaisti vārdi, ar ko tā apliec savu sirdsapziņu, lai justos mazliet labāk. Ticība Dievam ir reāls spēks. Ja vien mēs mācamies to pielietot un iemiesot reālās dzīves situācijās, caur mums sāk notikt brīnumi. Ja mēs patiešām ticam, ka esam Dieva radīti, Dievam piederīgi, tad mēs varam tā arī nostāties, pat arī briesmi un bēdu priekšā. Un šis skatījums uz to, ka Dievs ir klātesošs, var pilnībā izmainīt arī mūsu izjūtu par to, kas notiek. Un es nesaku, ka ir viegli. Es nesaku, ka mācekļiem nebija vairs jāērē, lai ar to laivu tiktu galā un pārbrauktu krastā. Bet viņi vairs nav apjukuši. Viņi darbojas pavisam citā noskaņā. Kā tādi, kuru vidū ir tas, kam vēji un jūra paklausa. Viņos parādās cerības stars, ka aiz visām tumsām ir jauns rīts, ka aiz visām vētrām ir miers un jauna skaidrība. Un tāpēc ir interesanti, ka Matejs piebilst, ka nevis Jēzus mācekļi, bet cilvēki. Mēs īsti nezinām, kas ar to domāts, bet kāds plašāks loks – Viņi brīnās par šo visu un saka, kas ir tas tāds, ka pat vēji un jūra viņam paklaus. Bet Jēzus mācekļi atšķīrās no tiem, kas vienkārši runā par Jēzu ar to, ka viņi mēģināja saprast, ko un kā Jēzus dara. Lai Jēzus gars darbotos arī viņos. Un tas ir tas, uz ko šis notikums mūs katru aicina. Ja mūsu dzīvē mums nav jāiet cauri lieliem kariem, tas var radīt sajūtu, ka viss notiek pats no sevis, ka viss būs kārtībā mūžīgi un vienmēr. Bet vētras saceļās, tās rodas ne no kurienes. Un tad ir jautājums, ko mēs tajā brīdī daram, un kur mēs un vai mēs smeļam spēku. Un man liekas, gan šī diena, šis datums, gan arī šis evaņģēlija teksts mūs aicina lietot mūsu ticību, ja tā drīkst sacīt, atcerēties par to, ko tad mēs īstenībā domājam par sevi un šo pasauli. Un atcerēties, ka tieši tad, ja mēs līdz galam esam tie, kas mēs esam, mēs kļūstam par ļoti svarīgu instrumentu, caur kuru Dievs šo pasauli maina. Neiespējamais kļūst iespējams, ja vien mēs paši neesam tik ļoti pārbijušies, ka pazaudējuši savu ticību, Kristum, kurš vēl ar vien ir kopā ar mums, mūsu laivā. Āmen.